Vidusskolēniem drīz beigsies centralizēto eksāmenu sesija, bet augstskolās sāk gatavoties topošo studentu uzņemšanai. Tā kā pirmo reizi 12. Klašu beidzēja eksāmenus kārtot dažādās grūtības pakāpēs, mainīsies arī uzņemšanas kārtība. Un daudzus šīs izmaiņas satrauc. Par to Vitāns Strati. Pirmo reizi kārtotie dažādu līmeņu eksāmeni augstskolās tiks vērtēti atšķirīgi. Optimālais līmenis ar zemāku koeficientu, augstākais ar lielāku vērtību. Kāda sieviete, kas skolu beigusi iepriekš, Twitterī raksta, ka viņas matemātikas eksāmenā iegūtos 86%, tagad novērtēs kā 65%. Līdz ar to budžeta vietas augstskolās viņai ies secen. Vēl cita sieviete raksta, tas nozīmē, ka visu eksāmenu rezultātu, kas kārtoti līdz 2022. Gadam ieskaitot, mākslīgi tiek samazināti no 100% līdz 75%. Var izveidoties situācija, kad skolēns, kurš ir kārtojis optimālā līmeņa eksāmenu un saņēmis savu vērtējumu piemēram 100%, aiziet šajā uzņemšanas prasību ranžējumā pa priekšu tam, kurš ir kārtojis augstākā līmeņa eksāmenu, bet nokārtojis piemēram uz minimālo punktu skaitu. Es uzskatu, ka radītais risinājums ir godīgs pret reflektantiem. Latvijas studentu apvienībā uzskata, ka šāda kārtība ir netaisnīga pret tiem, kas pēc vidusskolas paņēmuši pauzi. Tas, protams, slikti ietekmēs viņu studiju pieejamību, varbūt viņi domās, varbūt nemaz nevajag tad doties atpakaļ uz augstāko izglītību, ja mani eksāmeni, ko es esmu kārtīgi kārtojis, nomācoties 12 gadus skolā, mācījies, kārtojies, tad tagad viņiem būs tikai tā 0,75% ietekme uz uzņemšanas rezultātiem. Augstskolās saka, noteikti būs izaicinājumi, bet tiem ir gatavi. Uzņemt vēlas ikvienu, kas izrādīs interesi. Tālāk visu aprēķinās dators. Mēs esam gatavi, mēs esam izdomājuši algoritmu, kā mēs rēķināsim. Arī uz budžetvietām? Arī uz budžetvietām, protams. Un mums būs skaidri noteikumi. Tad, kad sāksies uzņemšana, tad varbūt bērniem sāksies kaut kādi jautājumi. Noteikti vislielākais jautājums būs tad, kad parādīsies rezultāti. Bet kā ar bažām par to, vai šī gada absolventi nosmels budžeta vietas? Tā objektīvi mēs to varēsim redzēt pēc tam, kad būs bijis noslēdzies konkurss un mēs redzēsim, kādi tad veidojās šie salīdzinātie rezultāti. Studēt gribētāju pieteikumus augstskolas sāks pieņemt precīzi pēc mēneša 14. Jūlijā, bet uzņemšana klātienē gaidām vēl dažas dienas vēlāk. Vita Onstrate, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.